Tas ir sava veida parāds tiem karavīriem, kuri savulaik krita Cēsu kaujās, un arī tiem karavīriem, kuri krita Latvijas brīvības cīņās. Tā, īsti pirms Cēsu kaujas simtgades, atklājot piemiņas plāksni Cēsīs lejas kapos, teic šī pasākuma idejas autori. Nu, šis parāds ir nokārtots. Cēsīs pieejas lejas kapos svinīgi atklāta piemiņas plāksne, kurā iekalti to karavīru vārdi un uzvārdi, kuri krita Cēsu kaujās un kuri guldīti šajos kapos. Viens no šīs piemiņas plāksnes atjaunošanas idejas autoriem ir Renārs Sproģis, aktīvs cēsnieks, kurš šī gadu aicina ļaudis 11. novembrī aizdegt svecītes pils parkā un jau 5. gadu organizē Cēsu kauju piemiņas pasākumu. Piemiņas plāksnes atklāšanas reizē viņš uzsvēra Cēsu kauju vēsturisko nozīmi un atgādināja, ka ikvienam ir jātur godā tie, kuri cīnījās par Latvijas brīvību. Mēs ne tikai atceramies mūsu kritušos, bet ka mēs arī, ka viņu vārdi tagad paliek šeit arī turpmākajām paaudzēm iegravēt šajā piemiņas zīmē. Un ne tikai 22. jūnijā mēs par to atcerēsimies, bet mūsu bērni un bērnu bērni. To mūžīgi mūžos atcerēsies. Šis gads mums arī ir varoņu zīmē, un Cēsu kaujas mēs taisām varoņu zīmē. Cēsu kauju dalībnieki guldīti lejas kapos, tomēr padomju gados karavīru kapu kopiņas nopostītas. Tāpēc atjaunojot piemiņas plāksni, atdot savu veidu parāds kritušajiem karēvjiem. Cēsu skolnieki krituši tika apglabāti šajā kapsētā, tāpat arī te ir pāris puiši cēsinieki, kur apglabāti jau kritušie Bermontiādas laikā un Latgales cīņās pret Sarkanu armiju. Un atdodot viņiem šo te godu, mēs izlēmām, ka, protams, būtu bijis ļoti nepareizi, jo padomu laiku kapitā tad bija. Kapu kopiņas bija, piemiņas zīme bija, padomu laikos to visu nopostīja brutāli, un nu, tagad ir atdots vajadzīgais gods. Un otra lieta, kāpēc mēs izdomājām, ka varētu šādi šajā vietā, tāpēc, ka nav īsti precīzi vieta zināma tieši, kur tie puiši apglabāti. Mēs zinām apmēram zonu par kapos, kurā vietā, bet nezinot precīzi vietu, izlēmām, ka te pie ieejas būtu bijis došiem vispareizākā vieta. Piemiņas plāksni atklāja arī Cēsu novada domas priekšsēdētājs Jānis Rozenbergs. Viņš uzsvēra, šai zīmē jākļūst par liecību nākamajām paaudzēm. Šī plāksne ar uzvārdiem, vārdiem, uzvārdiem, zēniem, kas savā laikā ir atstājuši dzīvību šeit kaujās pie Cēsīm un ap Cēsīm, tas tomēr dod tādu personisku pieskaņu, vai tas ir konkrēti cilvēki, konkrēti individu, un tas, manuprāt, uzreiz mazliet tā kā personificē to notikumu. Un vismaz tās ir manas sajūtas, un iespējams, ka tas arī ir citiem cilvēkiem. Un šeit mēs pulcējamies vismaz divas reizes gadā, gan Latgales dienas pasākumos, gan arī Cēsu kauju dienas pasākumos. Un tad vienmēr šie zēni atgādinās, tā, es teiktu, tā personiskāk par šīm kaujām, par šo kauju nozīmi, un arī par to, ka ir bojā gājušie, kas ir likuši savu dzīvību par Latvijas neatkarību. Sanākuši izteica vēlējumu, ka atklātā piemiņas plāksne mudinās arī jauno paaudzi aizdomāties, kā ir tapusi mūsu valsts, kas un kāpēc par to ir cīnījušies. Iespējams, garām ejot, kāds izlasīs šos vārdus un uzvārdus, gūstot iedvesmu kādam varoņdarbam. Tajā laikā mūsu nācijas topošais vadonis Ulmaņa kungs atradās sabiedroto aizsardzībā uz Tvaikoņa Sarātovu. Te savukārt puišiem bija citas prioritātes. Viņi nedomāja par to, kas viņiem būs par šo cīņu. Viņi lieliski apzinājās, ka viņi var krist, viņi var tikt sakropļoti. Un, man liekas, tā tāda vēstures patiesība, kas mums ir. Pret viņiem jāsniedz. Gan šī plāksne, gan arī daudz citas aktivitātes, kas šajā gadā nesen iznāca Cēsu kauju filma, kas arī ir 26 minūšu gara, tieši orientēta uz jauniešiem. Nākam ceturtdienu zinātniskā konference, arī dažādi izdevumi, tā tālāk. Es domāju, ka tas ir daudzu pasākumu kopums, kas noteikti uzrunās plašāks sabiedrības masas un varbūt ļaus arī nu tā, vairāk ieraudzīt aizdomā, sajust un nu, tā kā to nest līdzi uz priekšu, uz teiksim, nākamajam dzīves ceļam, ka tās lietas nav
nerodās paši no sevis. Latvijas neatkarība neradās paši no sevis, tie mūsu vectēvi, senči, kas to ir izcīnījuši, un ka mums pret to ir jātiecās gan rūpīgi. Ja tas tiks turpināts viss, un ja tā uguns nenodzisīs, tad noteikti vienalga, vai tas būs 11. Vai kaut to garām ejot, vai atnākot kaut kad citreiz, te ir piemiņas plāksne, un cilvēki to zinās, kāpēc viņi ir un kas tie pa puišiem bija. Un kad, ja tajā laikā, ja pa to jau jārunā, kā es pirmīgi teicu, tie varoņi arī mūsdienās ir. Viens no karavīriem, kurš piedalījās Cēsu kaujās, ir Cēsu nova domas priekšsēdētāja Jāņa Rozenberga vectēvs Jānis Rozenbergs. Viņš savā dienas grāmatā dalījies atmiņās par tā laika piedzīvoto kaujas laukā. Tad, kad lasa viņa dienas grāmatu, tad vismaz sākotnēji tas nebija karš, vismaz viņa izpratnē par Latvijas neatkarību, jo viņi bija puiši. 18-19 gadu vecumā un veids, kā viņš iesaistījās Cēsu kolēnu rotā, bija pavisam primitīvs. Tika uzspridzināts Gaujas tilts, puiši skrēja uz pilsētu skatīties, kas ir noticis, un tur sākās rekrutēšana, un tā nu viņi nonāca. Un tikai pēc tam vēlāk viņi saprata, kas ir tas, par ko viņi cīnās, un vēl vēlāk viņi saprata, kā tam bija nozīme. Bet tajā sākotnējā brīdī varbūt tā nebija tāda apjausma, ka tas ir tieši Latvijas neatkarības karš. Līdz ar to es teiktu, ka mēs nezinām nekad dzīvē, kur ir pilnā loze, kur ir tukšā loze, kurš notikums kā var attīstīties. Nu, es teiktu, ka tāpēc mums ir ļoti nopietni jāattiecās pret tām iespējām, ko mūsu dzīve dāvā. Un tad pēc tam jau vēsture rādīs, kas no tā visa ir pareizi vai mazāk pareizi. Atklāšanas reizē piemiņas plāksni iesvētīja Cēsu svētā Jāņa draudzes mācītājs Didis Kreitsbergs. Savukārt muzikālo noskaņu radīja Cēsu pirmās pamatskolas zēnu koris. Cēsīs nu jau vairākus gadus ar kauju rekonstrukciju atzīmē Cēsu kauju gada dienu. Bet šogad, sagaidot Cēsu kauju simtgadu, šie svētki solās būt īpaši grandiozi. Kauju rekonstrukcijā piedalīsies vairāk kā 100 dalībnieki no vairākām valstīm. Cēsu kaujas simtgada šogad tiks atzīmēta ar ļoti plašu un vērienīgu programmu. 22. Jūnijā Cēsīs visas dienas garumā dažādās vietās norisināsies pasākumi, aicinot tik vienu līdzdarboties. Stāsts, kurā saviesies mūsdienas un pagātne, aizsāksies Cēsu stacijā pie Igauņu bruņu vilciena. Tas visies cauri pilsētas ielām ar militāro parādi, dokumentālo performansi Rīgas ielā, līdz pēcpusdienā turpināsies Pircupītes gravā, kur notiks vēsturiskās Cēsu kaujas rekonstrukcija. Mēs turpināsim uzdot jautājumu par to, ko nozīmē pārvarēt bailes un cīnīties par tām vērtībām, kas tev ir svarīgas. Es domāju, ka šeit Pircupītes gravā būs ļoti interesants un aizraujošs notikums, kurā piedalīsies daudz gan kauju rekonstruktori, gan arī cīņu meisteri.
Kaujas rekonstrukcijas scenāriju šogad veido kara vēstures un rekonstrukcijas biedrība Kurlands. Kaujas tapšanā iesaistīti dalībnieki no vairākām valstīm, taiskaitā no Igaunijas. Šogad uzvedums solās būt īpaši grandios. Tā veidošanā piedalās aktieri, militārie spēki, kaskadieri un vairāki cīņu klubi. Kaujā būs iesaistīta gan artilērija, būs bruņmašīna. Igauņu pusē vēsturiska, kas ļoti atbilst. Protams, bruņu vilciens, diemžēl mēs viņu nevaram šeit dabūt, lai skatītāji skatītos. Bet scenārijā viņš kā tāds būs ievīts un savu darbību parādīs. Ja viss notiksies, kā ir saplānots un neviens nepievils, es domāju, vajadzētu mums kopumā būt līdz 170 dalībniekiem. Landesvērs uz to mirkli jutās Latvijas teritorijā kā saimnieki, tā viņi arī uzvedīsies. Un respektīvi latvieši un skolnieki, kas cīnījās tieši Cēskaujās un papildu igauņu spēki, tad mēs tomēr mēģināsim viņiem pierādīt, ka tā ir mūsu zeme. Jāpiemin, ka šogad kauju rekonstrukcijai izvēlēta nedaudz cita norises vieta Pircupītes gravā. Tas nozīmē, ka arī skatītāju uzvedumu varēs vērot no citas skatu punkta. Šogad izlēmām, kad mainīsim, jo cilvēki pierod un tad vairs nav tik interesanti. Un par cik tas scenārijs mums ir pavisam savādāks nekā līdz šim, tad mēs izvēlējāmies dziļāk graviņā un manā skatījumā ļoti, ļoti, ļoti labi. Skatītāji būs, ja mēs skatāmies uz Pircupītes graviņu, tad viņi, ja pret pilsētu, tad ir kreisā puse un visa darbība notika šeit labajā pusē. Par izraudzīto kaujas rekonstrukcijas vietu gandrīz ir arī Cēsu kaujas simtgades pasākuma idejas autors un galvenais organizators Renārs Sproģis. Te, man liekas, ir pat labāk, jā. Noteikti labāk, ka arī šeit ir pakalnīta, ka var skatīties un man liekas, ka vizuāli izskatās smukāk. Tur, kur mēs esam paredzējuši, kur šaus artilērija, katrā gadījumā tas fons, kur ir starp kalniem, ka būs sprādzieni, ka mežiņos, kociņos, man liekas, tas būs pat jaudīgākā iepriekšējais gads. Es esmu tiešām ļoti priecīgs, ļoti laimīgs, pat došiem pārlaimīgs, jo ja pirms šis būs 5. Gads, ka mēs rīkojam šo te pasākumu Latvijas uzvaras dienu. Ja pirmie 3 gadi bija vienkārši kādi 50-60 rekonstruktori pašaudījās, parādot jauniešiem, kā tas varēja izskatīties pirms tevi 100 gadiem, tad pagājušo gadiem mums bija tās tā kā ģenerāla mēģinājums. Tad šajā gadā režisora Krista Burāna ir iecerējusi tik interesantu šovu, ja tā mēs viņu varam nosaukt, tikai tādā labā kontekstā, ka tas būs, man liekas, ļoti, ļoti interesanti. Gan jauniešiem, kas tomēr mūsu mērķa auditorija, gan arī, es domāju, ka 30, 40 un 50 plus. Lai kauju rekonstrukcijas skatītājiem būtu īpaši baudāma, kauju tūciņu horeogrāfs un aktieris Kārlis Neimanis kopā ar puišiem no Latvijas un Igaunijas strādā pie tūciņu skatu iestudējumu veidošanas. Skaidrs, ka tad, kad viss sprākst un šaudās, skaidrs, ka ir troksnis un tā tālāk, bet reāli, teiksim, dabūt to cilvēcisko sajūtu, ka pat tiešām uz dzīvību un nāvi. Te nav amerikāņu filmu, kur, teiksim, varonis tur nezin sit, un tā viņš tur gandrīz izdzīvo, un tas otrs ļaunais vispār nebaidās no nāves. Bet, ka te katrs, kurš skrien, katrs, kurš iesaistās, jebkurā, kur nu, reāli nonāk pie saucamajiem pretiniekiem, ka tā tiešām ir eksistenciāla lieta un dabūt, un, teiksim, un arī ka tas karš un sevišķi arī šobrīd, ka kaut kur arī bišķi, tas tā man personīgais, ka šobrīd tā vardarbība viss kaut kur dzīvo un vienkārši arī, lai, ka viņi nedrīkst būt skaisti, viņi ir jābūt, kaut kas tāds, pēc kā mēs neilgojamies, tas nav kaut kas, ko mēs gribam. Skaidrs, ka mēs pieminam to, ka latvieši uzvar un tas beigās ar visu gājienu, tas jau būs, tas jau neizpaliks, uzvar paliks, bet es piekrītu tam, ka karš, karā neviens neuzvar, no karavīriem. Neimaņu vadībā top cīņas priekšpusteņos, kur netiek izmantoti ieroči, bet gan izlūki klusām pielavās ienaidniekam un neutralizē tos. Kārlis Neimans atzīst, tieši šeit arī skatītāji varēs izjust skatuves cīņas šarmu. Man tā ir ļoti arī patīkama lieta, ka var runāt par vardarbību bez reālas vardarbības klātbūtnes. Tā kā, ļoti rūpēties viena par otru. Mums tas ir galvenais nosacījums pie skatuves cīņas, ka mēs tā kā, visu aprunājumu, teiksim, kaut kas bija ne tā, kaut kur man ne tā trāpīja, klausies, zin kā, morši, var bišķi savādāk. Cieņa savstarpēja un darīt kopā,
labāk sajaukt horeogrāfiju, nevis izjaukt savu partneri. No tās mums moto. Pirms 10 gadiem mums bija izrāde, 90 gadi, mēs spēlējām latviešu laiku Pilsdrupās. Bija arī no tā laika man tā kā tas viss par tiem čaļiem, par to jaunību, kas tā kā, nu, tik tā deg par to, ka viņi ir, nu, tā kā nebaidās, no nav īsti nezin arī konsekvences un tā tālāk, tas viss, nu, tā visa putra tā laika. Man kaut kā ļoti tuva, nu, man pašam tīr, nu, par cilvēcisko līniju runājot par to, ka, nu, un līdz ar to, jā, nē, nu, tas ir forši. Un arī tas, ka skatuves cīņa kaut kur arī tiek pielietot, jo Latvijā šobrīd diezgan nu, maz, kur pirmkārt maz zin, un ja kaut kur ir, tad nepārāk iespējams arī tādā līmenī, ka, lai teikt to, jā, jo es esmu ļoti daudz dzirdējis, jā, es skatuves cīņu, jā, es esmu redzējis, nē, tas izskatās pēc, nu, nepēc kā. Un es zinu, ka tā var nebūt. Arī tuciņu meistars atzīst, izvēlētā vieta Pircupītes gravā ir lieliski piemērota kauju rekonstrukcijai. Šeit ir gan reljefs, gan nelieli krūmu puduri, kas rada patiesuma efektu. Komanda mums ir apmēram pusi uz pusi latvieši un igauņi, jo arī vēsturiski igauņi, protams, piedalījās šajās visās kaujās, nevis piedalījās, bet viņi diezgan lielu lomu spēlē, lai šeit viss notiktu. Jo arī viņiem bija svarīgi vāciešu patriekt pēc iespējas tālāk. Un līdz ar to mums ir ļoti liels prieks, ka mums izveidojās sadarbība ar igauņiem. Nu, principā tas mums ir caur pasniedzēju no Igaunijas. Mēs sapazināmies skatūstīņas kursos, kuras, protams, saprotot, ka vajag kaut kāds igauņus, arī viņu uzrunāja, viņi atrada puišus. Man liekas, ka arī tas stāsts ir interesants katru gadu, jo ir iespējams uzzināt jaunas nianses. Katru gadu viņš tiek stāstīts no cita skatu punkta. Ja pagājušajā gadā tas bija vairāk tāds personisks un no viena kareivja pozīcijām, šogad mēs stāstīsim vairāk tiešām par armiju kustību un tā, mēģināsim aptvert tādu to lielo kauju vēsturisko stāstu. Tā kā jā, man liekas, ka interesanti būs. Un arī tāds skaists brīdis visas dienas garumā, jo es negribētu nu, tā kā nosaukt, ka šis ir tāds galvenais kulminatīvais brīdis, tādēļ, ka, protams, ir svarīgs arī pēc tam gājiens un balva vienības laukumā. Bet katrā gadījumā šeit saplūdīs cilvēki, kuri būs visas dienas garumā gan piedalījušies vēsturisko bilžu veidošanā, gan gājuši ierindā pa Cēsu pilsētu, gan stāstījuši savus stāstus. Arī orķestri šeit būs un bundzinieki šeit būs. Režisore Krista Burāna ir gandarīta, ka svētku organizēšanā Cēsīs iesaistās dalībnieki no Igaunijas, jo arī toreiz, pirms 100 gadiem, Igauniem bija nozīmīga loma Cēsu kauju norisē. Šai komandai ir jābūt lielai, un es esmu ārkārtīgi pateicīga katram no viņiem, gan Kārlim par to, ka viņš uzņemā šo tūciņu horeogrāfiju, un, protams, kauju rekonstruktoriem par to, ka viņi disciplinēti nodrošinās visas kustības, kas būs vajadzīgas lielās masas kustības, lai visas tā Pircupītes graviņa atdzīvotos, un vienlaicīgi arī, lai tas izskatītos pēc nopietnas kaujas. Man ir jāsaka milzīgs paldies Nacionālo bruņoto spēku un Zemesardzes orķestriem un Cēsu orķestrim, kuri arī katrs savā vietā būs un spēlēs un radīs to tās dienas atmosfēru pilsētā un tiem daudziem amatieru kolektīviem, kuri piedalīsies koncertā un dziedās un dejos un Cēsu teātrim, kurš stāstīs stāstus. Nu, atsakot, man liekas, ka, ja tā kopā saskaitītu ar visu armiju, tad mēs esam pāri par 1000 cilvēkiem, kas visu šo dienu veido, un es ļoti tiešām ceru uz to, ka skatītāji nāks un skaisti iesvinēs un ielīgos Jāņus, jo visticamāk jau, ka tās kaujas palīdzēja uzvarēt arī šis īpašais enerģētiski ļoti spēcīgais laiks, kurā viņas notika. Lai labāk izprastu, kas un kā tieši notika Cēsu kauju laikā pirms 100 gadiem, Cēsu vēstures un mākslas muzejs aicina apmeklēt izstādi Pirmais gads. Tajā pastāstīts, kā tieši 1919. Gadā mūsu senči cīnījās par teju kā dibinātās Latvijas valsts pastāvēšanu un to, lai tiešām mums būtu pašiem sava valsts.
Sagaidot Cēsu kaujas 100. Gada dienu, ik viens aicināts izzināt vēstures notikumus, kur saistīti ar jaundibinātās Latvijas valsts izveidi un brīvības cīņām, apmeklējot Cēsu vēstures un mākslas muzeju, kur jau kopš pērnā gada nogales ir atvērta vēsturnieka Tāļa Pumpuriņa veidotā izstāde Pirmais gads. Cēsu vēstures mākslas muzeja izstāde Pirmais gads ir mūsu veltījums Latvijas valsts 100. Gadai. Tā ir mūsu Latvijas 100 gadus, jāteic, izstāde, un mēs skatāmies šajā izstādē galveno uzsvaru liekot uz to, ko tad Latvijas valsts piedzīvo un kam jāaiziet cauri cilvēkiem šajā pirmajā pastāvēšanas gadā no 18. Gada 18. Novembra līdz pat 19. Gada beigām. Lai gan 1918. Gada 18. Novembrī oficiāli ir dibināta neatkarīga Latvijas valsts, tas ir tikai sākums tā tapšanā. Priekšā vēl sīvas cīņas par valsts izveidi un arī tās brīvības izcīnīšanu. Šo Latvijas valsts tapšanas un brīvības cīņu ceļu izstāde arī atklāja. Mēs izstādi esam sadalījuši tādos 7 lielos blokos un vienu no blokiem mēs, protams, esam veltījuši arī Cēsu kaujām, jo Cēsu kaujas Latvijas vēstures kontekstā ir ļoti nozīmīgas, jo tās būtībā ir kā pagrieziena punkts, kas, ja mēs tā varam teikt, ietekmē visu Latvijas neatkarības kara norisi. Izstādē ar Latvijas valsts pirmā gada notikumiem iespējams iepazīties interaktīvā veidā. Tā veidota īpaši domājot par jauniešu auditoriju, lai mūsu valsts tik sarežģīto vēstures posmu skaidrotu, pēc iespējas aizraujošāk, sniedzot iespēju līdzdarboties. Skaidrs, ka neatkarības kara posms un vispār pirmais gads Latvijas valsts pastāvēšanas vēsturē ir ļoti sarežģīts. Tas mūsu lielākais uzdevums un pārbaudījums, patiesību sakot, bija viņu veidot saprotam. Tieši tāpēc mēs esam izstādi papildinājuši ar daudziem interaktīviem elementiem, kā piemēram spēli, kur var pārbaudīt savas zināšanas par to, kas tad notiek pirmā gada laikā Latvijā. Un, kas arī ir ļoti tāda viena īpaša sadaļa, ir Cēsu kauju simulācijas spēle, kuru patreiz mēs testējam ar skolām, jāsaka tā, kā ir šī spēle muzeja pedagoģiskās programmas sastāvdaļa, bet drīzumā tā jau būs pieejama visiem mūsu apmeklētājiem, kur var izspēlēt Cēsu kaujas. Kā tad bija, un tiešām šis interaktīvais elements ir izcel, manuprāt, papildiņu šo izstādi. Līdz šim apmeklētāju atsauksmes par izstādi bijušas pozitīvas un arī interese ekspozīciju apmeklēt ir liela. Mēs esam arī saņēmuši pavisam nesen ļoti nozīmīgu novērtējumu Latvijas muzeju piedarības gada balvu kā labākā tematiskā izstāde pagājušā gada labākā tematiskā izstāde pašvaldību un privāto muzeju kategorijā, kas būtībā ir augstākais novērtējums nozarē, ja tā varētu teikt. Un, protams, tas, kas to, ko vajadzētu pieminēt, ir izstādes noformējums un izstādes scenogrāfija, kur mēs esam veidojuši kopā ar pazīstamo mākslinieku Ritumu Ivanovu un piedaloties arī māksliniekiem Mārtiņam Blankam un Kristam Zankovskim. Un es domāju, tas ir tiešām ļoti izcils papildinājums, tieši šis scenogrāfiskais noformējums izstādē, kas paspilgtina tieši šo vēsturisko saturu. Cēsu vēstures un mākslas muzejs aicina izstādi apmeklēt bez maksas 22. Jūnijā, lai izpētītu vēstures notikumus un iespējams daudz labāk izprastu, kāpēc Cēsīs šajā dienā atzīmē Cēsu kauju gada dienu. Izstāde apmeklētājiem būs atvērta vēl līdz 30. Novembrim.